Labrīt! Šodien mums ir festivāla otra diena, un šodien notiks sacensības. Tagad būs sektoru izloze. Nu, tagad mums zonas ir izlozētas, visi ir savās vietās, gatavo inventāru, maisa barību, un pēc pusotras stundu ir gatavošanai, un 10:00 no rīta mums ir sākums. Tagad mēs esam sektorā kopā ar Igoru, un tūlīt viņš mums pastāstīs par barības gatavošanu. Tātad pamatā izmantos šodien karpu. Jā. Tā ir diezgan salds, salskādām barība. Daudzums mums ir paredzēts 15 litri, un es domāju, tik daudz pat nebūs jāmaisa. Tātad 2,5 kg. Gatavu. Izmantos tā kā bāzi. Un klāt pieļauksim bišķīt saldāku no dārgākā galva barībām. Tas mums bišķi uzlabos arī kopējo smaržu. Barībā ir arī kaņeps. Biskvīts, kaņepis, kas mums te vēl ir? Kukurūza kaut kāda ir. Kukurūza maltā, nu tas pats pa sevi. Viss tas, kas tieši garšo patīk. Karpām lielām zivīm. Tātad arī būs gaiša. Gaišā tonī. Nu klāt es vēl pieaugšu kaņepi, kas arī diezgan labi strādā. Tas garšo visām zivīm. Un šādu te. Smaržai un garšai bagātināšu, nu, lai bagātāks aromāts ir. Principā šito pudelu var jau kopā ar ūdeni visu pilnībā. Lūk, nu, tas viss tā īsumā. Barība būs diezgan vienkārši. Tad vēl būs klāt, ka barība būs galīgi gatava. Pieliksim šitādas cepumiņas. Fluorescentos zivī ļoti patīk šitā māna. Daži makšķernieki domā, ka dzīves baidās no tās krāsas. Nē, zivs tieši otrādi skatās uz to krāsu. Viņai liekas, ka tie ir tādi tā kā kukainīši, kas kustās uz grunts. Un viņi lasa, mērtiecīgi lasa tos gabaliņus. Tā, nu, es maisu ar roku. Parasti, protams, izmanto arī miksers speciāli paredzēts, bet nu, mēs te visu tā pa vienkāršam taisīsim. Sējuši neiespringsim. Galvenais, kas ir barība, obligāti ir jāsijā. Tad viņa kļūst diezgan tāda gaisīgāka, bagātāka. Tā kā ar skābekli piesūcās un labi irdeni, kas ir svarīgi, lai mums no barotavas viegli izskalojās. Principā tu ir būs iemaisījusies bišķi. Nolikšu, lai pastāv, nostāvās, un tad gatavošos izlikšu, sākšu izlikt inventāru. Ļoti svarīgi sākt tieši makšķerēšanu tieši ar barību, jo barībai ir savs laiks vajadzīgs. Un lai nebūtu tā, ka mēs izliekam visu inventāru un pēc tam sākam gatavot barību un gaidām kaut ko. Tajās sacensībās tas laiks ir svarīgs. Laiks ir atvēlēts pusotra stunda. Tajā pusotrā stundā ir viss jāizdara. Lai sacensību laikā pēc tam nebūtu tā, ka kaut kas trūkst, kaut kas nav izlikts, paņemts. Nu, tagad barība mums var gatavoties. Šitā viņa izskatās patreiz. Tā, ka es viņu nolikšu, lai viņu viši uzbriest. Te, ka mēs redzam, Igars saliek savu darba vietu, platformu. Izskatās pēc baiga zvēra, bet nekā tur sarežģīti nav. Viss var salikt ļoti vienkārši. Kādus prasās kādus 10 minūtes, nekādas problēmas. Mūsu komandas dalībnieki izmanto Matrix, firmas Matrix platformas. Pēc kvalitātes ļoti labas, jau pārbaudītas, nekādas vainas. Nu tā, viss ir ļoti vienkārši, bet tā palīdz. Ļoti laba palīdzierīce sporta makšķerēšanai.
Un vispār makšķerēšana. Vispār ir arī svarīgi to copas vietu izvēle. Izvēlēties tā, lai nekas aizmugurē netraucētu. Un lai arī priekšā būtu aptuveni tā vieta, kur tu sopi. Platforma ir plus, ka viņu var izvietot jebkurā vieta. Vai nu tur kaut kāds kalns vai akmeņains. Un tur nekādas problēmas. Visas kājas ir regulējamas. Tagad mums jau notiek sacensības. 5 stundas. Un vispār ļoti labi ķerās, kā mēs tur apkārt šeit pastaigājam. Katram kaut kādu brīdi ir zivis. Valdim nesen viņš izvilka arī diezgan normālu lielu karpiņu. Varbūt tās būs balva par lielāku zivi. Un, nu, dažam cilvēkam neveicās, bet lielāka daļa no dalībniekiem ķer. Un es domāju, ka mums viss notiek, visi būs apmierināti ar to. Piemēram, Uldim ļoti daudz. Skatīsimies, varbūt kaut kas vēl noķers, bet, kā mēs redzam, Uldis tagad līderos. Tā, nu, tagad vēl divas puses stundas ir palikušas. Situācija var mainīties ar laiku. Tad parunāsim vēl ar makšķerniekiem. Uzprasīsim, kā viņam iet. Nu, tagad mēs esam pirmajā sektorā un parunāsim ar pirmā sektora dalībnieku Ainaru. Sveicināti! Labdien! Nu kā, Ainara, kā šodien ķerās? Nu, salīdzinot uz citu fona, nekas tīri labi. Aha. Nu, Uldim klāt netik, protams. Jā. Monstrs. Bet man ir labi, 6 karūsas. Aha. Nu, skotu gan daudz. Daudz, jā? Jā, un āķi liekti. Viens pat salūza. Aha. Karpa varbūt tas bija? Nu, diez vai. Aha. Diez vai. Vienkārši tā mācā bija lielāka karūsa, es domāju. Aha. Un kā no paša rīta tu sāk? Vispār jā, bija pirmajā pusstundā jau man bija karūsa, bija copis, un tad tas vējš. Tā ēna, nezinu, kas te iespaidoja, pazudēja tā. Nu, principā tu esi apmierināts es esmu, jā. Sacensībām. Kā jā. Tev liekas tos jāorganizē? Es domāju, ka regulāri katru jā, gadu vai šis gadu, pasākums man patika. Jā. Nu, pa lielam te viens otru pazīst. Jā. Un tagad, nu, viss tās vienā kompānijā, visi ir cilvēki komunicē. Man arī tā, ka es skatos, viss mums notiek labi. Priekš pirmās reizes tas ir forša. Kompānija forša. Jā. Atmosfēra vēl labāka. Nu? Jā, ar laiku arī paveicās. Labi, paldies tev, Ainar. Sveicināt, Krišēn. Sveicināt. Kā šodien ķerās? Godīgi sakot, švaki. Švaki, jā? Jā, tieši tā. Divas raudiņas noķerts. Viena karpa copa bija, bet netika realizēta. Tā kā tiešām ļoti švaki. Bet cenšas. Uz ko ķer? Uz baltiem vai tiešām vai kompinē? Baltiem, kukurūzas, liekas. Tādas smaržas. Un visam tā neīpaši ķerās. Tagad īstenībā atkoda nedaudz uz zemeni parādījās copis. Uz katru otro metienu ir copīti, tikai neizdodas arī realizēt. Varbūt tas kaut kāds maz raudiņš arī kaut kas tam līdz. Vispār tu esi apmierināts ar sacensībām? Jā, atpūta lieliski, super vale. Man patīk vispār kā tāda. Tā kā tiešām pasākums izcils. Laiks. Jā. Fantastika, jā. Sēdi, baudi dabu, baudi dzīvi, ja bija. Nu, vēl ir 2 stundas, varbūt, ka būs vēl liels dzīves. Jā, cerēsim. Cerēsim. Mirst pēdējā. Paldies tev. Jā, paldies. Jāsaka. Nu, kā mēs te arī redzam, ka daži dalībnieki ir atbraukuši ar savām sievām. Un mēs parunāsim ar Diānu. Dobrī dien, Diāna. Так вы не принимаете, я смотрю, участие. То есть с мужем, как говорится, группа поддержки. Группа поддержки, да. Ну, я смотрю, еще и готовите хорошо, пока муж занят главным делом. Ваши головы не будут. Да, это точно. Силы рыбакам нужны. А сами не хотите? Вот, ну, нет желания вот, начать рыбачить?
один момент мы предлагали, но как бы пока нет. Пока нет. Ну, вы регулярно с мужем ездите вместе, да? Часто, да. Ага. Ну, тоже хорошо, когда так. Семейная идиллия. Нравится. Воздух, природа. Да. Позагорать можно, книжечку почитать. Ну, хорошо. В принципе, да, потому что, ну, и человек не один, знает, что его всегда кто-то поддержит. Это очень правильно. Да. Хорошо, спасибо, хорошего вам дня. Mūsu sacensības drīz beigsies. Kad viņi beigsies, mēs taisīsim sveršanu un pēc tam apbalvošanu. Tad droši, kā saka, es tam cilvēkam vai tiem cilvēkiem, kas ir palikuši tukšā konkrēti, uzsaukšu braukšanu pie manīm, makšķerējiet vai no ar pīderi, vai ar būdiņu. Tieši konkrēti, kuri palika tukšā, brauciet. Es jums sūtu piedodu bonusu. Piektā vieta. Andris Liepiņš. Ceturtā vieta. Ainars Gurtiņš. Balva vienīgai sievietei dalībniece. Natālija. Par lielāku zivi. Valdis Mols. Trešā vieta. Jānis Pies. Otrā vieta. Valdis Mols. Un tagad uzvarētājs. Pirmā vieta. Uldis Paupers. Mūsu festivāls Espas kausa fīderu makšķerēšana ir noslēdzis. Gaidīsim jums nākamreiz. Uz tikšanos!